Ziniet, ir sanācis sākam, katrā koncertā ir kāds jaunums. Arī priekš manas, kaut kas lielu kopā dejotīvi. Šodien es uzzināju, ka dejotāju spēju nodejot deju varbūt negluži ar to pavadījumu, kā vajadzētu. Un tāpēc mēs pagarinām šo svētku brīdi, izdejojot vienu deju vēlreiz, bet es uz komisijas atļauju, es ar tiem puišu prātu dejot jauniešu dejotīvas čiekursu.